Šodien Eiropa parlamenta birojā Rīgā notika informācijas diena speciāli reģionālo mediju pārstāvjiem. Unikāla iespēja uzzināt par pēdējiem jaunumiem Briselē un satikt deputātus ārpus Eiropas parlamenta sienām. Ņemot vērā pēdējos notikumus Beļģijā un to, ka Briseles lidosta joprojām daļēji slēgta, Rīgā deputāti lielākoties ieradās lidojot caur Amsterdamu. Šodien tika apspriesti vairāki jautājumi, piemēram par lauksaimniecību, par Eiropā ražoto vieglo automašīnu izmešiem, bet tomēr drošība kļuva par galveno diskusiju tēmu. Tuvākajā laikā parlaments gatavojas pieņemt jauno Eiropas drošības stratēģiju. Šī jaunā globālā stratēģija, kas pašlaik top gan komisijā, gan ir tapusi, zināmā mērā, kāda daļa arī Eiropas parlamentā, nekādā veidā neatceļ to pašu pirmo dokumentu, kas tika radīts 2003. Gadā, jo tie apdraudējumi, kas šajā dokumentā tika iezīmēti, viņi vēl ar vienu pastāv, taču starplaikā ir nākuši klāt daudz jaunu apdraudējumu un ir būtiski mainījusies situācija mūsu savienības kaimiņu teritorijās. Jo toreiz stratēģija tika rakstīta tādā lielā pārliecībā, ka mēs ieejam jaunā miera ērā, tur bija visādi filozofi, kur runāja par vēstures beigām, par sadarbības laikmetu un tā tālāk. Ja? Nu, tad šobrīd tā valoda ir radikāli mainījusies, mēs vairs nerunājam par draugu loku, bet gan par uguns loku, kas mūs ielēns. Pašlaik pēc Sandras Kalnietes teiktā šī sadarbība ir noslēgusies, īpaši tas skara attiecības starp Eiropas Savienību un Krieviju. Vasarā Eirokomisija pārskatīs sankciju jautājumu. Kalniete uzskata, ka sankcijas Eiropa neatcels, tās pagarinās vismaz vēl uz pusgadu. Vienīgais, kas pēc Eiropas deputātes domām varētu iekustināt šo procesu, būtu Krievijā notiesātās Nadeždas Savčinka atbrīvošana vai apmainīšana. Sandra Kalniete parlamentā strādā ne tikai ārpolitikas, bet arī lauksaimniecības komisijā. Arī šajā nozarē plānojas izmaiņas, kas skar bioloģiskās produkcijas attīstību. Par to šodien pastāstīja arī Latvijas zemkopības ministrijas pārstāvji. Eiropas Savienībā ir vienots logo, tā ir zaļā lapiņa. Šāda. Ja jūs ejat veikalos un meklējat veselīgu, kašīgu pārtiku, tad jums vajag skatīties pēc produktiem ar šo zaļo lapiņu. Arī pie zaļās lapiņas vai apakšā ir norādījis kontrolas institūcijas kods, pēc kura te jūs varat atpazīt to kontroles institūciju, kurā kontrolē šo ražotāju. Un viņu mājaslapā atrast arī šo konkrēto ražotāju, tātad tā izsakojamība ir pārredzama. Un patērētājs jau no veikala plaukta var izsakot šim produktam līdz pašam zemniekam. Tad vēl ir... Kad arī apakšā ir norādīts, kurā vietā tad šie izejma materiāli tiek ražoti, tur ir būs trīs varianti, vai no lauksaimniecība Eiropas Savienībā, vai lauksaimniecība ārpus Eiropas Savienības, vai arī daļējais, kad daļu produktu iegūst Eiropas Savienībā un daļu ārpus Eiropas Savienībā. Ja piemēram visi izejma materiāli tiek ražoti Latvijā, tad var arī rakstīt, ka lauksaimniecība Latvijā. Eiropas Savienības noteikumos norādīts, ka vārdus bio, bioloģisks, eko nedrīkst tāpat izmantot. Uz iepakojuma jābūt norādītam, kur tieši tika ražoti šie produkti un kur ražotais ņēma izejvielas. Mums kā pircējiem atliek tikai pievērst uzmanību marķējumam. Pēc šīm ziņām bija plānota Eiropas parlamenta deputāta Andrejama Mikina uzstāšanās. Diemžēl tas nevarēja ierasties šodien ģimenes apstākļu dēļ, bet atsūtīja video, kurā izklāstīja savas domas par to, kādus soļus Eiropas Savienībai ir jāspēr pirmām kārtām, lai atrisinātu bēgļu krīzi. Īsti mums visiem šodien jāatbild uz vienu jautājumu, ko darīt, lai faktiski nekontrolējama bēgļu plūsma vismaz samazinātos. Manas skatījumā jāizdara četras lietas. Pirmais – jāparstai kurināt karu un pārdot ieročus konfliktus kārtējās zonās. Otrais – jāinvesti konfliktus kārtējās teritorijās, lai potenciālie bēgļi paliktu dzīvot savas valstīs. Trešais – nekavējoties jāpārstāja nodarboties ar cilvēku kontrabandu, jo šis biznes dotajā brīdī ir peļņu nesošs ļoti. Un ceturtais – jāsargā ārējais robežas Eiropas Savienībai tā, it kā mēs dzīvojam Eiropas Savienotajās valstīs.
Pašlaik Briseles dienas kārtībā ir jautājums par kopējo pasažieru reģistra izveidi. Ideja liekas loģiska, īpaši ņemot vērā pēdējos teroristu uzbrukumus, bet vēl nepieciešams atrisināt problēmu ar iedzīvotāju datu aizsardzību. Likumiem nedrīkst būt pretrunā viens otram. Eiropas deputāte Iveta Griguli vispār uzskata, ka šim reģistram nebūs nekādas jēgas. Griguli arī neatbalsta ideju par bēgļu uzņemšanu Eiropas teritorijā. Mēs redzam masu medijos sižetus par to, kādi ir šie cilvēki. Un pamatā tātad šie cilvēki ir jauni vīrieši vecumā no 20 līdz 35 līdz 40 gadiem. Atvainojiet, ja šādi ir bēgļi, kuri bēg baidoties par savu dzīvību, tad man gribētos teikt, miļie puiši, ņemiet ieročus un neiet aizstāvēt savu valsti. Nevis nāciet uz Eiropas Savienību un teiksim, radiet sev problēmas un visiem pāriem problēmas. Eiropas parlamenta Rīgas biroja telpās ir plakāti ar deputātu portretiem un viņu devīzes. Interesanti salīdzināt, ko katrs no mūsu valsts pārstāvjiem atzīmē kā svarīgāko. Piemēram, Sandra Kalniete par ārējo robežu aizsardzību. Mamikina devīze – darbu Latvijā ik katram. Eiropas spēks draudzībā ar kaimiņiem. Turpat blakus Artis Pabriks ar aicinājumu cīnīties ar mūsdienu drošības izaicinājumiem, draudzēties vai cīnīties. Pēc būtības pašlaik šis arī ir galvenais jautājums Eiropas Savienībā, un viedokļi atšķiras ne tikai Latvijas deputātu vidū, bet tas skar visas dalību valstis. Marija Andrejeva, Vladislavs Karjakins, Aleksejs Ivanovs, Daudkom TV.